Mana pirmā daļa bija klauna un lēles. Tā bija, man liekas, par viena no tām mazajām. Manai pirmā tāda lindēja ar rozā lakatiņiem. Kisiņš arī bija. Vēl ar spilventiņiem mēs dejojām. Es nezinu. Gabriela. Es nezinu, kāds koncertā vienmēr tie nosaukumi. Mums gan ir citi pēkšņi. Deja sauc tā. Un tu domā, kurš viņi dejo? Mēs viņi dejojam. Es atceros to dēļ. Really in trouble. Tā bija dziesmas vērtījām. Jā, tas bija šausmīgi sen, un viņam bija ierakstīta kasete. Trakākā lieta, ko es esmu darījusi savā mūžā. Tālojas, ka viņi ir dziedātāji. Tālojas dziedātāji, jā, kaut gan nekad Latvijas mūžā pat. Latvijas televīzijas priekšā. Tieši. Ar topiņu svārku vietā. Jā, topiņu man uzvilka svārku vietā. Es biju tikpat likats ir pludmalē, dažs labs. Jā. Bija ļoti bezkaunīgs video operators, kas līdz šitāks laika no apakšas filmēt. Tā jau svārki bija. Labāko leģi. Jā, bija ļoti īsi svārki, bet viņš vēl līdz zemāk. Nu, mēs piekritām, mēs trakas bijām, liekas. Nē, cik daudz meitenes nākuši intergadē tā, ko redzēja televīzijā, vai nedejoja meitenes? Lai tikai parādītu. Jā. Pēkšņi iemest, cik tev rāda televizoru, liekas, tas vienkārši wow. Un mūsu intrigas meitenes šodien arī tāds īsti sportiskas, no izlietas Kurņikovas, ko? No tāds, sākām! Viss tapa ļoti ātri, un tās kustības bija varen smieklīgas. Tagad skatoties vienkārši smieklē. Un vēl bija, kad iekrīt operātora un klēpī, piemēram. Jā. Nu, bijām kādreiz Zemgalē, karšai meitenes bijām. Pirmās. Bija labi laiki. Pirmās. Tad mēs bijām ļoti brūnas. Jā, solāris bija mūsu ikdiena, jā. Ja trešdienā spēle, otrdienā solāris. Noteikti, jā, vai pat trešdienā rīt, ja tu paspējies. Lai visi, kas atnāk uz intrigu, lai visiem tā ir tā otrā ģimene, tā kā mums tas bija. Jā, un lai Inga būtu visiem tā otrā mamma. Jā.